Re, viss ēters ir te! Mobilo sakaru operators Tele 2 ceļ trauksmi pār iespējams pielāgotiem iepirkumiem telekomunikāciju jomā. Pēdējais gadījums esot saistīts ar Rīgas pašvaldības uzņēmuma Rīgas digitālā aģentūra telekomunikāciju iepirkumu pašvaldības vajadzībām. Konkursa kritērija esot krietni labvēlīgi vienam operatoram – LMT. Sūdzību iepirkumu uzraudzības birojā gan iesniedzis cits operators – Biti. Taču iestāde likuma pārkāpums iepirkuma procedūrā nesaskat. Vairāk stāstīja Ilja Kozins. Šā gada maijā Rīgas digitālā aģentūra izsludināja iepirkumu par telekomunikāciju pakalpojumu sniegšanu Rīgas pašvaldības vajadzībām. Neilgi pēc tam konkursa nolikuma apstrīdēja telekomunikāciju uzņēmums Bite. Tagad publisku sašutumu par konkursa nolikumu pauž arī Tele 2. Nolikumā ir iekļauts kritērijs par bāzes staciju skaitu. Bite un Tele 2 ir pārliecināti, ka šis kritērijs ir labvēlīgs tikai vienam sakara operatoram uzņēmumam Latvijas mobilais telefons. Ja mēs pastāmies uz citām industrijām, tiek veiktas izmeklēšanas, tiek, es nezinu, noklausītas pirts sarunas, telekomunikācijās pilnīgi atklāti 20 gadus tiek pielāgoti vienam operatoram iepirkumi. Ir sajūta, ka mēs esam Eiropas Savienības valsts, bet mēs esam kaut kāda autokrātijas valsts, kurā šādas lietas var notikties. Pēc publiski pieejamās informācijas bāzes staciju skaits tiešām rada priekšrocības LMT. Viņiem ir vairāk nekā 1500, salīdzinot ar apmēram 1200 Tele 2 un vairāk nekā 900 Bitei. 2021. Gadā Satiksmes ministrija bija izstrādājusi vadlīnijas mobilo un fiksēto sakaru iepirkumiem. Tajās ir pateikts, ka aktīvo bāzes staciju skaitu nav vēlams izmantot kā kritēriju publiskajos iepirkumos, jo tas viennozīmīgi nenodrošina labāku pakalpojumu kvalitāti. Un tomēr Rīgas digitālās aģentūras konkursa nolikumā šāds kritērijs ir. Aģentūras pārstāvis gan norāda, ka tā īpatsvars kvalitātes kritērijos ir 1–20%. Mums ir ļoti būtiski arī šī te pakalpojuma kvalitāte. Un attiecīgi šis te kritērijs, par kuru tiek pārmests pašvaldībā, ir viens no kritērijiem, ja, kurš ir vairāk kritēriju kopumā, ja, kas mūsuprāt ir sabalansēts šie te kritēriji. Un bāzes staciju skaits ir tikai viena neliela daļa no kopējā kritēriju skaita. Šo situāciju lūdzām komentēt iepirkumu uzraudzības birojam. Tur atzīst, ka kritēriju īpatsvaru izvēle šādos konkursos jau sen ir strīdus jautājums. Taču birojā uzskata, ka arī šoreiz viss ir bijis likumīgi. Vienlaikus mēs arī esam pievērsuši uzmanību un skatījušies uz šo kritēriju kopumā īpatsvaru. Bet nu, jānorāda, ka šeit tiešām ir kvalitatīvajiem kritērijiem, jeb kopumam lielāks īpatsvars piešķirts nu, no pasūtītāja puses nekā cenai, bet likums šādu situāciju atļauj. Ir bijis arī gadījums, ka tiesa iepirkumu uzraudzības biroja lēmuma analoģiskā lietā ir atzinusi par prettiesisku. Piemēram, pērnā gada beigās administratīvā rajona tiesa ir atzinusi, ka kritērijs par bāzes staciju skaitu SIA Rīgas meži 2019. Gada septembrī izsludinātajā konkursā par mobilo sakaru pakalpojumu iegādi ir radījis acīmredzamas priekšrocības vienam pretendentam. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.